grupas laišana. Piedāvā mums. Nu, kātī nesalūza, ja? Tas jau ir labi, bet laikam tur aukli pārplīs. Beidzot mums ir raidījums par pludiņu. Čau, draugi! Čau, Edgar! Čau, Armand! Kas mēģināja salauzt manas kādas, bet nesalauza. Toties ceriņi aizlidoja pagājuši. Šodien plāns tāds, ka mēs nevis ceriņus daudzīsim, bet daudzīsim lēpenes. Lēpenes daudzīsim tepat Lielupē, kur ir Varkaļu kanāls. Mēs esam Varkaļu ostā. Nu, visi jau īstenībā zina, ļoti populāra vieta. Brauksim pa populārām vietām, ķersim to lielo līdavu. Pulkstenis jau 11 galu galā. Bet tad, kad tieši ņem tā lielā mamma, kur jau paskaties, es lūdzos, kad lai tas mākonītis nāk, lai tā lieta slāsītu kādu. Nu, jo vakar bija baigā saule. Mēs godīgi sakot, vakar bijām drusku iebraukuši vakarā un tā, nu, paskatīties, kā tas ūdens ir. Tā bilde nebija baigi labā. Nu, kādā ziņā. Ūdens brūns, liela straumi, jo bija te lieta nesen. Cilvēki, kas piedalījās Latvijas čempionātā Lielupē, tur augstāk ļoti labi zina, cik ļoti labi bija copi un cik viss bija ļoti skaista. Ja? Nu, tā kā mēs esam praktiski tajā pašā laikā, drusku dažas dienas pēc. Katrā ziņā zivis meklēsim. Nu, kā nu viņas būs, tā būs. To jau mēs arī uzzināsim. Tev kā vispār ir līdzi? Izstāt tikai man te Nu kā? Nošķiltē. Reku ir viens un reku ir otrs. Ir, ja? Nu labi. Jā, ar gaļas gabaliņu sākuši makšķerēt. Zini, kā vienmēr startā tā kā no entuziasmas liels. Jā, parasti tā ir. Liekas, nu pat būs. Tos big bites uzreiz metam iekšā. Tad pamazām mēs pārējām uz kaut kādiem mazākiem. Nu. Šodien negribu atsaukties vēl. Paga, bet viņām tā kā iznāciens ir. Arī. Es zinu makšķernieks, kas makšķerē stundām vienā vietā, ja viņš tic viņam. Nu, uz lielo jau tā arī vajadzētu darīt. Vajag zināt, ka viņi tur ir. Kaut kas piegrabināja. Uz to lielo pļocki? Jā. Nu jā. Uzbakstīja. Nevar būt. Uzliet ankuru. Nē, nu gumija man jau bišķiņ bija sagrauts, bet nu. Baigi labā skaņa. DC bremzīt tā ir. Tas ir tev, tur kaut kāds šitas te fantomas iekšā dzīvā? Jā. No multiplikātoru spolēm mēdz bārdas uzmesties, un tad šī bremžu sistēma palīdz tam nenotikt. Tas ir Shimano Antares DC Monster Drive. Piemērots lieliem mānekļiem. Es teiktu, līdz kaut kādiem 150 gramiem ar viņu var mierīgi strādāt. Es viņu beidzot to nabadzīt. Jā, nu varbūt, kad tās te maziņās jau kaut ko arī te bakstās, zin kā. Visiem salātiņiem. Nu, tāda pati kā vakar te vien bija, ne? Uj, kāds maziņš. Nu, bet kā saka, sākām ar mazajiem, vai ne? Kā teiks, Edgar? Pie lēpenītes. Uj! Ko tu domāji, ka viņi bez rakstura? Ar raksturu? Nu, tagad vajag mammu noķert. Un arī es jums ieteiktu priecāties pa jebkuru zivu, pa mazu asarīti, pa mazu līdeciņu, jo viņas jau viss ir, nu, kā saka, tā dzīvā radība. Nu, mēs it kā uz viņas pamata to prieku gūstam. Un vai tad tāpēc, ka viņi ir maziņi, tāpēc viņi tur kaut kā jānomet. Nu, viņi varbūt, kad pēc 10 gadiem tur viņi satiksies un viņi būs tās rekords.
Principā tas ir iespējams. Redz, kā saka, univers jau var izdarīt lietas. Mums vajadzētu te kaut kur nostāties. Šitien? Jā. Īsumā te ir parastais sonārs, ja, kas rāda apakšā kā vecajos laikos. Te kaut kādi peldi, ja, tur var būt kaut kādas raudas vai kas. Šis ir sānu skats, kurš tagad nav baigi optimāls, tāpēc, kad mēs te griežamies un kruķijamies, vai ne? Mēs esam citās topas garšās braukuši un skatījušies tos sānu skats. Un šitā ir karte. Faktiski šodienai šitas te vismaz mani pats būtiskākais, ja mēs te varam šitā izdarīt. Mēs paskatāmies un te ir relefs, un tas jau ir tev pats galvenais. Vismaz tajā topē, kas ir tagad, kur mēs mēģinām lielās noķert, mēs meklējam tādas dziļuma strēlītes, ja? Tādas šitos trīsstūrīšas. Viņas pēc dziļuma kartes, ja tu nezini, tad tev jāmeklē. Piemēram, kā šitas te mēs redzam, ja? Tas nozīmē, te, kur būs, te ir metrs, te ir lēpene, ja, un tā zivs, tā līde, ka viņi var būt te augšā, tad mēs būtu šausmīgi priecīgi un viegli noķeram, bet viņi var būt te, viņi var būt te, viņi var būt te. Tā zivs staigā pa to kantu augšā lejā. Un tā līdz ar to tev jānostājās kaut kā, lai to var apmakšķerēt. Man vislabāk patīk, piemēram, bet šitā te nostāties, un tu viņu var tā kā pāri. Nevis tā, bet tā ieslīt. Lūk, un tādas mēs meklējam. Tad mēs paskatāmies, kur te ir tālāk, kur ir tas dīķis lielais, tā arī tāds pats ir radziņš, un tad mēs mēģinām viņiem mest pāri. Arī viss šitās te vietas. Tur jāskatās, protams, ka dzīvē ir, ja, kā ir. Arī šito te mēs to mazo dabūjām, vai ne? Te ir tas seklums un aiziet. Te es vienkārši drusku ar džigu pagremdēju. Vecais hamīds, tur man arī karte, ko es esmu sazīmējis. Šobrīd man vispār nekādu citu eholotu nevajag, man vajadzētu tikai karti. Viss pārējais vienkārši met un... Varbūt labāk, ja vēl dziļumu redz reālo. Jā, bet ja man tur tā karte ir izzīmēta precīzi, tad jau... Temperatūra, temperatūra tagad mums ir kaut kāda pie 14 grādiem, 13, tas ir... temperatūra ir normāla. Par copu Lielupē. Šeit ir publiskā ūdens krātuve, ja, līdz ar to licenci nevajag, tā vajag makšķerēšanas karti, makšķerēšanas atļauju. Tad mana copa, kur var apskatīties, piemēram, te kaut kur šajā rajonā, kur mēs esam, te ir atzīmētas laivu ielaišanās vietas. Ja. Mēs šodien ielaidāmies Varkaļostā, kas ir privātā, tur ir jāsamaksā naudiņa. Ja, bet, ja jūs gribat tāpatās, tad arī var arī tāpatās, kur arī, starp citu, pie šitā autotilta, ja, uz Jūrmalu, cilvēki arī mēdz laist iekšā. Kas vēl ir jāatcerās? Pa Lielupi Jūrmalā, tad te ir tagad ātruma ierobežojums. Kad būs sacensības, tad to ziniet. Tad vēl viena aktualitāte, ko es gribēju pateikt tiem, kas sopē Rīgā, lai jūs zinat, šobrīd kur Sarkandaugavā, ja, tur ir kuģošanas aizliegums. Kur es tagad iezūmāju kartē, lai jūs zinat. Sarkandaugavā vienot sakot, tur taisa tiltu, un tur nevar nemaz braukt cauri. Ir kā zīmes gan vienā, gan otrā pusē. Makšķerēt tu vari, bet tu nevari cauri izbraukt. Ja tu gribi, pieņemsim, braukt uz Ķīšezeru, tad tev ir jābrauc pa Daugavu, jā, apkārt, pa Milgrāvi un tā. Pa taisno nevar, ja, kur parasti mēs visi braucam Sarkandaugavā. Tas ir tāds aktualitātes. Tad, protams, kad ņemiet vērā, ja jūs makšķerēt licencētā vietā, tad licences jānodod loma atskaites. Tās tādas aktualitātes, kas šobrīd būtu. Tām lielajām tā ir, tad ir liels variants, kad arī aizbrauc mājās bez copas. Man ir rekords bijis 9 reizes te pa nulēm. Un tad 10. bija kaut kāds 1,18 m, 13 vietas, tur resti šausmīgi. Un slīdam un apstrādājam to kantu. Jo lēpenēs viņus pagaidām nezinu, vai neņem vai nav, bet kaut kādas copītes var vienkārši tā kā uzģigojot, palaižot. Ko te var piemeklēt to svaru. Man ir 8 grami, 6.
kur stāvāk kants tur var 12. Vakar man bija laikam 14, pat tur tāda krasta stāvāk kants. Kā tur droši tos gramus var lielāks, lai viņi tā vairāk, teiksim, gruntī tuvāk iet kantī. Sagatavošu vienkārši, lai man ir par rokā jau izstāst, ka tu nāksies. Ejo, re, ka tev ir tāds maziņš. Nē, šitas ir riktīgi labs ir. Šitas ir īstenībā ļoti labi krāsa lielapē. Un es varētu šito te maziņo, nu jā, piemēram, redz līdekstu uz rotiņu un tā. Nu, bet jau tā līdekta, tā kā tagad kaut kāda iemesla dēļ nav tajā augšā, uz tās lēpienas, tad to rotiņu neko neizdarīšu. Stūrīti iekšā. Nu. Nu, tur, jā. Nu. Nu. Nu, kur vēl labāk? Kriš. Nav. Pēc, kad nav. Nav. Saprotiet. Nu, ko es tur varu izdarīt? Nav. Ja viņi neņem, tad viņi neņem. Tur gar to reto niedrīt pavilki? Gan reto niedrīt, gan biezo niedrīt. Bet tagad gan es kūpņos sirdi. Tā jau it kā cerīgi. Saula nav vairs, bišķi vējš. Būs. Nē, nu kā tā var būt? Nu es nezinu, man nav izskaidrojumi, nu kā tā var būt. Nu bet te tagad bija jābūt, tā ir taču vienmēr. Kur ir tās malnas? Neķerās. Jāliek uz mazāk. Es esmu Zildījās, dzirdi Armandu, Edgaru un Copes garšas sirdītāji. Lielākās dāvanas vienmēr nāk tiem, kas spēj gaidīt. Ir pat zivs kaut kāda? Jā. Parād. Nu, kas mums te ir maza draudzenīte? Nu, zivtiņi ir. Tāds pats. Maziņa. Līdakbērniņš. Paņēmi labi ko? Nu, paņēmi labi. Nu, tā. Viņa bija kaut kādi 5 metri ārpus lēpenē. Jā? Nu, arī uz ārējās kantu. Nu, kātiņš ir Zetriks, Headway sērija. Tā salīdzinoši ir jauna sērija. Man šķiet, ka viņa ir gadu veca. Bet izskatās, ka tu ar viņu tur vispār diezgan veiksmīgi raust to lēpeni ārā. Jā, nu, šoreiz paņēmu, es pirmo dienu, var teikt, ar viņu makšķerēju. Domāju, patestēšu, jo šis ir 79. garums, kas ir kaut kādi nepilni 2,40 ar testiņu 10 līdz 42. Par cik tie mānekļi man ir, nu, teiksim, jā, no 80, 10 gramu džigals un paši mānekļi svars, nu, 10-15 grami, jā, tad nu, tāds vidēji budžeta spinnings, nu, šādai tēmai, ko mēs šobrīd daram, būs ļoti, ļoti piemērots. Nē, nu es teiktu, ka nu, man ir budžetīgāks. Man ir čit lētāks tevējs. Man ir, jā, viņš ir Avalanche. Lētāks. Nu, viņš ir budžetīgāks, jā. No šitas arī ir tieši tas pats variants. Jaudīgs tāds ass. Tajā pašā laikā, tā kā vajag, tad viņš arī, nu, ieliecās.
Tajā lēpeņu tēmā mēs jau arī burtniekā Kaspar runājām. Tev jābūt, ka tu vari izraut ārā, jo, ja tev elastīgs būs, tad sanāk, ka tu neizrausi. Ja tev ir asas kāds, tad tu šitādu te jauno lēpeni ar stipru parāvienu vienkārši pārcērt un tev tālāk māneklis iet brīvi, nu, teiksim. Ar tādu ļoti parabolisku, kas arī it kā līdekai būtu labs, bet šitam variantam nebūs labs. Vienkārši nedabūs izraut ārā. Nu. Mēs tagad baigie gudrinieki, ka divas noķēruši, divas mazas līdeciņas. Nu, mēs esam te eksperti. Nu jā, nu, bet tā, ko tu darīsi? Tā tas ir. Jā, nu, klausies, nē, nu, top. Top ir vienkārši. Skaties pirmajā metienā. Ej, vir! Jā. Šitā bišķi nesnāk. Arī jau tāda pati. Es to teicu, ka būs pirmajā metienā. Jā. Tā, nu, ko tu gribēs darīt tagad? Nesagod rokas man. Eju, bet šitas ir mērā. Saņem. Ne, nu, pirmā mēra līde. 5 grami. O, māneklis funky šādi saucās. Viņš ir tāds lēni izspēlējums. Viņu var starp citu arī bezsvarā spēlēt. Nu tāds, kur es uzliku 5 gramus, jo te ir seklāks. Nu, paņēma. Redziet kā. Nu, tāda diezgan resna klausies. Nu, mēs te bakstamies. Jā, slēdz to sporta režīmu iekšā. Kur ir tā poga? Rubiļņika. Davai ieslēdz. Nu? O! Reik šitā te maliņa. Oi, kas pa brūno, ja? Oi, točno. Reik, kur ir slavenā vieta Baļķi. Jā, nu, te sānskatos ļoti lieliski redzam, kas te apakšā darās. Jā, nu, man šķiet, ka tas ir mānekļu nāve. Ar wobleriem es pilnīgi noteikti šeit neiesaku makšķerēt. Tā kā es makšķerēju tā, es vienmēr mēģinu atrast tīrāku ūdeni. Jo, pieņemsim, ir ezers, kaut kur ir liels, nu, nezinu, tas pats burtnieks, ja tev vienā galā, nu, tas vējš ir tāds stiprs, ja, tad viens gals pilnīgi noteikti būs sakults, viņš būs brūns. Tad visticamāk es braukšu uz otru pusi ezeram, ja, kur ir nosacīts aizvējš un meklēt tīrāku ūdeni. Kaut gan arī, ja tāds, nu, ir tagad pavasaris, atkal ir tā, ka vēja pusē, kur ir vējiņš, uz kuru pusi pūš, tur atkal ir siltāks ūdens. Nu, tur ir jāmeklē tas balanss starp tīru ūdeni un siltāku ūdeni. Tur jau arī, kad tur lašs taiviņš makšķerē tieši tas pats. Nāk jau labi, tas brūnums tas ir viens, bet viss jau visādas mikro daļiņas, mēs vakar redzējām, tur sūnas, nu viss tur. Tā zivī visu laiku gar acīm iet, visādi mēsli, viņi jau tad arī mazāk reaģē uz to mānekli. Ne jau tā, ka viņi negrib ēst, tad grib, bet vienkārši arī tur vakar arī bija mums tukšās copas. Nu, katrā ziņā tas nekas labs nav. Nu. Saka, all in. Vajag tak mums to mammu noķert. Kāds skaistuls. Te jau vēl notiek viss, klausies, te jau vēl notiek. Oi, kā lēt. Operatora kungs lūdzu. Tā ir trešā copa šodien, jā, bet
Bet pilnīgi iekrāmēts uzreiz iekšā. Pasties, kā viņš ir noēdis šito te frapu atkal viltīgo. Nu strādā man šitas. Pagaidām tapā. Te viņai kas te ir? Ne, nav nekas. Viņa gribēs lekt drīz. Kas būs nākotnē, tīri makšķerēšanas, tur spinningu un varbūt mānekļu ziņā, nu droši vien var jau skatīties Japānā, kas tiek jauns izgudrots. Japānā arī tas copas bizness, copas aprīkojuma bizness ir augst attīstīts. Kaut gan runā, ka šobrīd viņiem ir diezgan pārprodukcija uz visu, ko tas varbūt mums ir pa labu, tad cenas kritīs iespējams. Mēs jau uz izstādi braucām, kur tu tiešām redzi, ko tie ražotāji, sevišķi lielie ražotāji, tur Daiva, Shimano, tur spoles, ko viņi ir izgudrojuši, kādas būs jaunās tendences. Tā būtiski jau varbūt nekas tur nemainās, bet tad, kad tu sāc iedziļināties detaļās, tad tu redzi, ka tas progress iet uz priekšu. Ja nezinu, 10 gadu atpakaļ vai 15 gadu atpakaļ tāds kāds, kurš maksāja tur, nezinu, vislielāko summu, tur $500, ja? Tagad tādas pašas kvalitātes kāds maksā 50 eiro. Teiksim, tā šobrīd arī budžeta klases kāds, kurš ir lēts, ja? Viņš īstenībā ir tikpat kvalitatīvs kā tur viena no dārgākajiem, kas bija kādreiz 10 gadu atpakaļ. Tas ir, jā. Tā kā tādā ziņā tas jau baigi iet uz priekšu. Arī auklis paliek stiprāks, izturīgāks. Tā tas ir, jā. Vienīgais, kas nemainās, tās rociņas un cilvēku prāts. To tu nevar nopirkt. Tad jāstāsta copas garš. Tas mums kaut ko var uzzināt, jā. Jo parasti saka, tur Armand, pastāst kaut ko pa mānekļiem, kā tu tur jāliek, kā jāuzliek āķīts vai ko tur. Man jau liekas, tas viss šausmīgi vienkārši, bet es varu pastāstīt šo pavasarī. Dzīve! Piedošana. Es jūs pārtraucu pusvārdā. Ļoti labi, es tev pilnīgi nemaz neapvainoju. Man liekas, varētu būt šodienas lielākā. Es kaut kur ieķēdēju. Viņi nāk vienkārši kopā ar... Nesalauz te, kā tas? Paldies! Turpiniet runāt. Paldies, es te tagad sev aizāķēju kaut kur. Vardīt. Aizliegtā vardīt. Vajadzēja vienkārši pārbaudīt, ir te zivs vai nav? Ir. Možiņš, bērniņš jau. Nav jau nekas te, bet tāda... Nezinu, kur maisā? Nē, maisā man nevajag. Atstāsim citiem, ja kāds grib maisā likt, tad lai viņam ir iespēja viņu noķert. Bet šodien viss, ka krāmē iekšā. Bet šitā bija ļoti spēcīga copa, tā, kad atdod kātu. Labi, tu ķer. Labi, jūs tur papļāpājat, es tev tikmēr noķeršu kādu. Pagaid, nē. Cik tev ir 2? 3-2 ir, jā? Tā kā tu centies viņam dot iespēju, jā? Ielīdzināt rezultātu, kamēr es te... Lūdzu! Jokaidien ārā! Kas tur ir? Tad ņem tā patās. Taču viņš. Šitā maisiņā. Beidz vārdīties. Mājs bērniņš. Oi, kāda maz. Ir. Oi, kāda. 3-3. Vai. Kamēr man te jārunā, tikmēr šis te ķers super slepenajās vietās. Doblis numur 3. Kamēr Edgars atkal nav kādu noķēris. Es viņam vienkārši šobrīd ļauju, lai es jums varu izstāstīt pa mānekļiem. Jūs jau te redzat, šo pavasarī es ķēru uz frapiem. Īstenībā man viņi ir iepatikušies. Razlis uz šo te mēs ļoti labi jau ķērām visu. Vislīdzīgāk pikšets juniors, piemēram, ir tai, kā viņš iet, ja? Viņš ļoti stabili iet. Ja? Tad te bija, es vakar noķēru uz šito te flintiņu. Šitas ir domāts tā kā straumei. Vispār māneklis, džiga māneklis, bet šādām te arī pa kantīm ļoti labi. Vakar es uz šito te noķēru.
Džiglīdeciņi. Ūdens ir duļķēns. Mums nākās te iedžigot nekur. Kas tad tas ir? Flints kaut kāds. Cik gramiņi? 16. Jā. Tas ir flints dara nedarbs kā vienmēr. Nu jā, nu tad ir, protams, kad lielie mānekļi, šitas ir lielais geko, te arī viss ir smuki izdomāts. Aizejiet uz veikalu un paskatieties paši. Baigi labs. Ļoti stabila gaita, krāsas tādas interesantas. Kas te vēl, teiksim, pavasarī, ko es ieteiktu, protams, ka tie paši čaterbaiti, šito te es ķēru burtniekā, jā, nu tie visādi. Šis ir tas Patriot čaterbaits, viņi ir lēti, salīdzinoši. Šis te ir kaut kāds, tas ir fišārau, jā, dārgāk. Nu, tos jau visi zina, šis tāds jaunums. Nu, protams, spinnerbaits. Šis konkrētais laikam arī ir Patriot. Viņš tās budžeta klases. Nu. Salikšu apakšā aprakstā šitās te gumijas. Kāti, nu, kas tur mums ir, vienmēr apakstā var apskatīties. Tā, paga, nu labi, nu rekur vēl arī šitas. Bet te jau galīgi nevienam nav noslēpums, kas ir šis te. Protams, tur jau nekādas komentārs nav. Edgars tikko izpildījās. Nu. Slavenā vardīte, tā ir visu sportistu iemīļotākā saka vardīte. Nu. Ir jau stabilas vērtības un tā tas ir. Nu, tas te tāpatās kā rotiņš. Nu, es pieņemu tāpatās kā, protams, ir pīkšats. Juniors arī strādā vienmēr. Es uzskatu, ka es paredzu, ka šitas te razlis būs tieši tikpat stabila vērtība. Uzliec enku. Nu bišķiņā mēs nogrizinājām. Kur? Sākumā būs dzīvi. Ieliet dzīvi. Prom ir, pavēlu. Lielākās dāvanas vienmēr nāk tiem, kas spēj gaidīt. Protams, ne tikai kādreiz. Zivs. Jā, vai arī kaut kas aizāķēs. Kaut kas vispār nevar apturēt. Aidās? Ko? Aidās tas? Re, kur ir pasties, re? Jā, ir labi. Nē, nu skaidrs, ka tur ir labi, tikai man liekas, ka viņi ir aiz astes. Nē, tā ir karpa! Bet šits ir labs, paga, pieprēc to, bet viņi ir mutē, man liekas. Kas? Es tā, ka viņi nevar vispār noturēt, es tā saku, tas monstrs. Bet viņi ir mutē, saproti? Vot tev raps, jā? Davai. Pagaidi, es taču nevaru kontrolēt. Pagaidi! Taču nu mutē. Šits ir labs. Pagaidi, tā ir sūtās piespēdi izšķaut šiko. Pagaidi, rekunāt šurpu. Es nebāžu pagaidām, kamēr viņi man nedabū nav. Šits ir labs. Davai vēl tev. Vāgi! Jā, jau nav. Ir viņai lūpiņā, bet būs labi. Jā, bet nav. Bet ir mutē, klausies. Es tev saku, nav uz atcepāt. Nav, nu. Nē, viņi ir apsties, bet viņi ir ņēmusi, jā, nu. No ārpuses ir, bet viņi ir ņēmusi. Es jau nesaprotu vēl šobrīd, kas notiek. Sopas garšā brīnuma notiek, jūs jau redzējāt, kas te notikās. Es domāju, ka ir beidzot tā 15 kilogramīgā mamma
Bet ir karpis, mamma. Interesantākais tas, ka viņi ir mutē. Mēģināsim viņu tagad jums te parādīt. Māneklis beidzot ir ārā. Nu, uz ko te ņem sazāns? Sazāns ņem uz frapu mānekļa, ja? Katrā ziņā viņai gribējās viņu apēst. Opa! Nāc šurp. Gan es tiksim galā ar viņu. Viņu gribēs krist. Opa! Šis bija labs. Nu, draugi. Sazāns. Nu, pēc tam 80 centimetri. Jā, mēs viņu nosvērsim. Nu, labi, viņš ir mazāks, 8,9,5 centimetri. Tā? Jā. Nu, tā. Man pat ir, nu labi. Tā 10,20. 10,2 tātad. Nu būs, jā, zem 10 droši. Nu, rekur šitā. 10, nu 10,1, 10,2 jā, ar sačaku kopā. Nu, te jau kaut kāda 9 būs. Tomēr tas pārsteigums šodien bija copē. Kā saka, sazāns izglāba mūsu copu. Līdaks cert nemākam vispār. Bet kādu, kā saka, nolocīja. Paldies tev, Edgar, par kompāniju. Paldies tev arī par šitādu te pirmo reizi redzu spinningu kaut ko tādu. Es arī, galvenais, ka mutē. Labi, draugi, laidīsim vaļā. Parakstieties uz Copas garšas kanālu. Tas būs forša lieta. Paldies, čau. Es tev iecaušu pa balto zivju spinningotāju. Kārtējā suga noķēst spinningu.